Fakti un viedokļi. Krustpunktā. Pēc tam sāns studijā mums šodien ir vairāk interesanti temati, ko pārunāt. Kā jau parasti piekdienās, tad ar žurnālistiem caurskatām, ko nedēļa ir nesusi. Mēs ārpolitikā pirmo reizi redzējām, ka, ja pieredzējām, ka Latvija samazina diplomātiskās pārstāvniecības, jeb attiecību līmeni, darot to ar mūsu kaimiņos esošu agresoru Krieviju, tad Rīgā vairs nebūs Krievijas vēstnieka. Ukrainai šī nedēļa ir bijusi laba tādā ziņā, ka beidzot rietumu prātos ir noticis lūzums, un Ukraina saņems arī kaujas tankus, un mēs dzirdam ar katru dienu jaunas ziņas šajā ziņā. Savukārt Latvijā mums smēļošanai materiāli gādā Saeimas deputāta Grevcova, kas izpelnījusies ir vēl vienu, policijas pārbaudi, okupācijas muzeju nodēvējot par propagandas un vēstures sagrozīšanas citadeli. Es tā mazliet pārfrāzēju tagad viņas sacīto. Šķiet gan pati tajā pašā dienā arī nobijās par iespējamām sekām. No izrunāšanās. Studijā ar mani šeit ir Anastasija Tetrenkos Upe no ziņa aģentūras Leta. Sveika tev! Sveiki! Portāla Delfi galvenais redaktors Filips Lastovskis. Sveicināti! Un TVNet grupas galvenais redaktors Toms Ostrovskis. Sveiki! Un tad ir attālināti pievienojusies mūsu kolēģi Māra Jansone. Sveika, Māra! Labdien! Es laikam sākšu ar ārlietu aktualitātēm, jo tas, ka mums nebūs vēstnieka Maskavā, manuprāt, tomēr ir tāds ievērības cienīgs fakts. Kā vērtē šo Latvijas soli, Filipa? Nu, kā pozitīvi atsaucam, nu tā kā atsaucīgi, protams, jo visticamāk līdz šim jau nebija liels pievienotās vērtības tāpat. Ja mēs to redzam, ir kaut kāda tehniski iespējams dokumentācija plūsuma, kur tagad nedaudz pamainīsies no ārlietu ministrijas pozīcijām, bet, teiksim, kā no diplomatiskas ārpolitikas viedokļa, tam jēgas jau nav. Jā, mēs, bet tad bija tāds solidaritātes akts no vienas puses. Nu, tieši tā, jā, tas ir solidaritātes akts, un tādā aspektā tas ir ļoti pareizi, bet varbūt jūs atceraties, ka iepriekš vismaz karam sākoties un arī tajā pavasarī pērn Latvijas tāda varbūt ne verbāli artikulēta, bet tāda vairāk nojautas kontekstā nostāja bija, ka Latvija varētu būt no trīs Baltijas valstīm, varbūt nosacīt tāds vidutājs, jo ērgļi vai vanagi vienalga leiši, Un Igauņiem arī ir pietiekoši konkrēti nostāja mums. Principiāli arī bija skaidra nostāja, mēs to arī paudām, tur viss kārtībā. Bet acīm redzot, ir kaut kas, varbūt tas bija vienkārši neatrikulēti, varbūt tas bija, tā bija mans priekšstats, bet faktiski mēs esam solidaritāti nostādījuši augstāk par savām interesēm vai perspektīvā savu kaut kādu, nezinu, interešu realizāciju vēlāk, varbūt runājot ar Krieviju, ar citu saimnieku Kremlī. Es domāju, ka tas ir jebkurā gadījumā pareizi. Tas, ka vēstnieks, neviens no Baltijas valsts vēstniekiem neatrodas Maskavā, Tam, protams, ir arī šī te pati blakne, proti, ka komunikācijas kanāls faktiski tiek formalizēts. Tie ir formālie kanāli, kā Filips teica, tehniski raksturi izpildījums. Savukārt, tas būtiskais jau ir klātienes sarunas pirmajā. Otrajā personā. Vai tur ir ko runāt tagad? Pašreiz nav, bet nu ir jādomā arī uz priekšu. Tā kā, bet tas solis ir pareizs jebkurā gadījumā. Jā, uz priekšu varētu būt visā ar Māru, ko tu saki par šo? Jā, nu, kā jau kolēģi minēja, solidaritātes akts, un tas būtu ļoti dīvaini, ja mēs to nebūtu veikuši, ja mēs būtu vienīgie, kas ir palikuši ar vēstnieku, jo mēs esam faktiski pēdējie, kas to ir izdarījuši. Par to, vai ir vērts, nu, vēstnieks jau skaidroja, kāpēc tik ilgi vispār ir, nu, kāpēc mēs tik ilgi turējām vēstnieku, tur tāpēc, lai būtu klātienē, nu, tur tā kā labāk redzi, kas notiek Krievijā, lai gan no otras puses, es pat nezinu, cik ļoti labi no vēstniecības tur uz vietas tiešām var sajust kaut kādas vēsmas, kas notiek pat tiešām Krievijā. Kaut ko jau redz, bet vēstniecība tomēr jebkurā gadījumā atrodas turai žoga, un, nu, teiksim tā, iztaustīt to valsti jau, nu, es nezinu, vai tur īsti var, jo diez vai kāds tur veids kaut kādas pārunas ar kādiem cilvēkiem slepeni aci pret aci, nu, es šaubos, jo, un arī par nākotni runājot, jebkurā gadījumā, tad, kad kāds sāks runāt ar Krieviju, tā būs jau, nu, kaut kāda cita Krievija, cita vara ar tiem cilvēkiem, kas tur ir tagad runāt nav vērts, viņi ir noziedznieki un teroristi, kā to ir pasaules jau atzinusi, nu, tad, ka būs tie citi, diez vai viņi apvainosies par to, ka mēs esam vēstnieku aizveduši projām no turienes. Nu, tā kā, man liekas, pilnīgi normāls solis, un jā, nu, mēs esam pēdējie. Nu, pēdējā tādā ziņā, protams, ka tur Igauņi, nu, būtībā, nu, tas ir notik viens dienas laikā, vai ne, Krieva paziņo Igaunijai, mēs tur reaģējām uz to visu, bet Lietuva taču, kad pagājuši gadu jau, jā?
Nu, iepriekš. Jā. Nu, kaut kur, man liekas, jau krietni senāk, ne viņiem tur tā attiecība bija. Tavuprāt, tam ir kāda nozīme arī tāda, es nezinu, citāda, izņemot simboliska? Es nezinu, godīgi sakot, es piekrītu tam, ko saka kolēģi, nu, skatoties uz to, ka, jā, vēstnieks Maskavā, teorētiski normālos apstākļos forši lieliski, taču jā, nu, ja skatās uz, teiksim, kādām arī socioloģiskām aptaujām, protams, kurām Krievijai grūti uzticēties, pavisam grūti, tad noskaņojums arī par karu Krievijā, Maskavā un pārējā Krievijā būtiski atšķiras, un tas, kam vēstnieks ir Maskavā, vai mums dot kaut kādu pievienoto vērtību. Skaidrs, ka sarunas šobrīd visticamāk nenotiek, un notiek sarunas varbūt tikai valstu līderu starpā, mēs tur arī īsti neiesaistāmies, līdz ar to es saprotu arī, ka vēstniekam laikam arī termiņš tur tuvojās beigām, kas nozīmē to arī iet spiest roku akreditācijā. Turpin. Es domāju, ka arī, ka, protams, ir ļoti iespējams, ka mēs arī un igauņi tā skaitā gaidīja brīdi, lai būtu formāls iegans. Cerēja. Nu, faktiski cerēja, jā. Un otrs varbūt tāds netik būtisks aspekts, lai arī personīgi, protams, būtisks, proti drošība, ņemot vērā Krieviju neievēro nekādu veidu starptautiskās saistības. Kādā sakarā, lai ievēro, teiksim, vēstniecības apsargāšanu, nav runa tikai par Latvijas, bet vispār. Tā kā, nu, ja Krievija sarauj kanāls ar daudzām valstīm atstājot tikai burtiski vienpersoniski vienā līmenī, kas ir, teiksim, Kremļa saimnieka, Putina persona, pārējie īsti nav vajadzīgi, vismaz no Krievijas skatu. Interesanti, vēl kādas valsts varētu kaut kādā brīdī kaut kas līdzīgs notikt? Es domāju, ka lielās valsts noteikti nē, tādas kā, teiksim, Vācija, nu, ASV varētu principiāli, tāpēc, kad, piemēram, nezinu, varbūt pivota strateģijas kontekstā, piemēram, atsaukt savu vēstnieku, bet atstāt Vācijas vēstnieku, piemēram. Nu, savstarpēji saskaņot loģiski. Kaut kāds jau vienmēr palika. Nu, tas, kas būtu saprotams, jo kaut kādu kanālu jau būs jāatstāja vaļā, tas arī ir skaidrs. Nu, Vācija savukārt beidz šondēļ to ilgu spēru, to ilgu gaidīto soli saņēmās drosmi sūtīt uz Ukrainu savus tankus, runājot par to lēco, vispār Vācijas tādu daudz aprunāto lēno domāšanu. Tev ir saprotama, man tas ir, kāpēc tik lēni grūti gāja Vācijai? Nu, man liekas, tam ir noteikti ir vēsturiskais konteksts, kāpēc viņi kopumā vispār tik rezervēti domā, nevis domā, bet rezervēt rīkojas attiecībā uz militāro palīdzību, uz īpaši smago militāro palīdzību. Man liekas, ļoti būtiski tas, ko teica Šolts par to, ka mēs dodam, bet nekādā gadījumā tas nav domāts tam, lai tiktu tēmēts uz mērķiem Krievijas teritorijā. Ka jebkurā gadījumā es vien vēl ir tā goda publiskajā retorikā piesargāšanās. Mēs te Baltijas valstīs runājam un Polijā runājam daudz drošākiem tekstiem, daudz agresīvākiem īstenībā arī, bet tur joprojām ir tā piesargāšanās, lai gan ir gads apkārt pagājis, vai tiešām vēl ir vieta tam. Nu, bet nu, tāds spiediens beigās. Nu, es piegrītu, jā, Anastasē, bet nu, tur ir tas, ka gads ir pagājis kopš kara Ukrainā, bet kopš nacistiskās Vācijas sagrāves ir pagājuši 80, nu, respektīvi daudz salīdzinoši. Ja. Protams, ka tā vēsturiskā trauma ir, nu, nezinu, nācijas DNS iekšāņam skolā māca arī par to, ko darīja vectētiņi un tamlīdzīgi. Un tā nav, teiksim, tāda, nu, tas tiešām arī tiek darīts. Bet šī ir tāda, nu, lielā Vācijas iespēja, man liekas, ka viņi līdz galam sākotnēji var nespēja noformulēt, vai tiešām mums tas ir jādara, viņam bija nepieciešams papildus stimuls, kas faktiski formāli kļuva ASV, nu, es pieļauju tur sastarpējās sarunas vadītāja līmenī, bet tomēr proti lielā iespēja, vēsturiski iespēja parādīt tai skaitā arī Krievijai, kā toreiz Padomju Savienības pārstāvjiem un arī formāli un juridiski mantotājiem, proti, ka mēs šo vēsturisko traumu, traģēdiju esam vismaz cenšamies pārdzīvot un iet uz priekšu. Savu atšķirībā, teiksim, no Krievijas, kas nekad nav cietusi nekādu pazemojumu. Viņam nekādas traumas vēl nav. Jā, tieši šī iemesla dēļ Krievija ir tāda, kāda tā ir tagad, šodien, šī paša iemesla dēļ. Tā kā es domāju, vācieši
Vācieši būtu šo lēmumu pieņēmuši agrā vēl. Protams, kad šeit ir runa par aktuālo karadarbību un, un lēmumiem ir jānāk ātri, jo, jo piegādes ir ilgstošas un tāpat laikā mēs arī nezinām. Tāpat kā bija līdz šim ieročus, mēs piegādāsim, teiksim, ASV paziņojums, mēs piegādāsim to un to vai Slovākijas vai, vai Polijas, bet īstenībā tas viss jau vai daļai jau atrodas kaut kur tuvu vai tur jau uz vietas un tiek jau izmantotas. Mm. Tagad, nu, tanks kaut, nav tiesa kaut kas, ko var ielikt kastē. Nav, jā. Bet nu, es sapratu, ka kaut kāds ir Polija tur vēl sūtījis citus arī tanks un līdz ar to tur... Nu, bija arī Lielbritānija, Anglija. Pieņemsim jā. Ļoti un ļoti ātri, diezgan tādā ziņā pārsūtām. Bet vispār pasauli šī gada laikā, nu, būtiski mainās, vai ne? Mēs redzam, es varētu iedomāties, vispār Mārta var iedomāties, ka pēc nu, gada laikā kaut kas tāds var notikt. Nē, tur jau tā lieta, ka mēs tā, no viens puses šķiet gads, tik ilgi karš jau, un kā vēl kāds nav sapratis, bet no otras puses gads nav daudz, un rietumos ļoti daudziem, nu, ir patiešām pasaules sagriezusies kājām gaisā tai ziņā, ka visi zināja, nu, ka Krievija ir kaut kas tāds, nu, tāds tumšāks, neprognozējamāks, bet neviens jau nenojauta, kas Krievija ir patiesībā. Un bija mazliet tādas daudziem, bija tādas rožainas cerības, nu, ka tas ir kaut kas nu, mūsdienīgs, ar ko tomēr var runāt. Un tāpēc nu, nav jau viegli mainīt domāšanu un saprast, ka tas, par ko tur pīkstēja Baltijas valstis visu laiku Polija, ka tas patiešām ir, ka tā nebija viņa paranoja. Un, nu, jā, to domāšanu mainīt nav viegli, bet tas ir noticis, un tas ir ārkārtīgi labi, jo, nu, un arī par Vācijas lēmumu, nu, jā, tas, ka viņi nepieņēma uzreiz Ramšteinas samitā, nu, likās tā, ka vai tiešām, bet tu jau Aidi pats prognozēji, ka būs pa gabaliņam, bet būs jau gal galā tas lēmums, un tas ir noticis pat ātrāk nekā varbūt, sākotnēji likās. Bet nu, mēs jau redzam, ka pasauli turpina mainīties. Tā būs nākošais spiediens par iznīcinātājiem, par tālas darbības raķetēm. Mēs par iznīcinātājiem redzējām arī kara sākumā, jau, kur no Eiropas komisijas Borels izplatīja viltu ziņas. Principā maldināja sabiedrību un arī Ukraiņus un sabiedrotos par to, ka šīs lidmašīnas varētu nonākt. Tur radā pār... Pēc tam tas tika skaidrots, ka tas ir bijis viens pārpratums, otra pārpratuma galā, un, protams, nekāda iznīcinātā nenonāca, un tā vienkārši bija nu, Eiropas komisijas nepārdomāta komunikācija. Mēs redzam, ka tā nepārdomātā komunikācija, protams, aizvien ir. Šobrīd Ursula von der Leyen ir minējusi, ka ir nobloķēta 300 miljārdi iepriekš, Krievijas aktīvi ārzemēs, nekas nav nobloķēts, ir šie līdzekļi ir, jo, nu, ir, tur ir iesaldēt, kur pilnīgi atsevišķies terminoloģija nozīmes, ka tātad īstenībā nu, mēs tam nezinām, kur šie Krievijas aktīvi visās valstīs ir, pēc tam, kad viņi tiek konfrontēti ar to, atbildes ir izvairīgas. Baltijas valstīs mēs esam jautājuši gan Eiropas komisijas pārstāvjiem, gan parlamenta deputātiem, visi ir austi plecus, mēģina izvairīties, neatbild, kas ar tiem 300 miljardiem ir. Līdz ar to tas ir tāds liels, nu, no Ukraiņu vietā nevar paļauties uz visu, to tik, visu kas tiek teikts. Savukārt par tiem tankiem runājot, ir, nu, mēs, ka Toms jau sākumā arī ļoti ieskicēja to, ka pēdējo reizi manā zināšanā Eiropā Vācijas tanks ir šāvis, tanki ir šāvuši uz Krieviem. Un tas ir otrais pasaules karš. Nu, labi, tautības, protams, daudz, bet nu, mēs tagad, ja mēs vispārinām, tad tas ir uz padomju savienību šāva tanki. Šī būtu, pēc tam šie tanki ir sūtīti uz miera misijām, protams, un tamlīdzīgi, bet ja mēs runājam par kara zonu, kā ne tikai miera misijas tur, tur pozīcijām, tad pēdējo reizi šāva uz padomju savienību. Un tas aizvien ir ļoti nozīmīgs sociālās atmiņas jautājums Vācijā. Pēdējā socioloģijas aptaujas, ko es atminos, ir nu, pie Ziemassvētkiem Vācijā, kur Austru, ja tur atšķirās sabiedrības viedokļa Austrumvācijā, Rietumvācijā. Un Austrumvācijā šķiet, ka bija pie 40-50% cilvēku, kas norādīja, ka viņi saprot Krievijas bažas par to, ka NATO ir inicijējis karu, pietuvinoties robežai. Protams, jautājums tika uzstādīts tā, vai jūs saprotat šo Krievijas argumentu par to, ka NATO ir līdzi tik tuvi robežai un tādajādi neatstājas Krievijai nekādu citu iespēju. Mēs Latvijā un Baltijā saprotam šo propagandas vienkārši klajo muļķību, ko Krievija izplat, un varam par to domāt. Vācijā šis jautājums ir krietni nu, uzmanīgāk tiek skatīts īpaši arī tieps Austrumvācijā. Līdz ar to tad, nu, Vācijā Šolts un vispār
Un būtnestāngā cilvēki jau seko līdz sabiedrības viedoklim. Kas ir tās bažas, par ko uztraucas? Kā varētu to Vāciju izglītot, ka padomju savienība ir Ukraina? Tas nozīmē, ka pēdējo reizi Vācijas tanki gāja pret Ukraiņiem. Nu, ja mēs tā skatāmies. Tas pats jau vien ir, jā. Un tagad jautājums ir, vai viņi gatavi izpirkt šo vainu Ukraiņu priekšā, vai nav? Nu jā, nu, ja es būtu vācietis, tad faktiski tas būtu tāds simbolisks, es faktiski dodu parādu šajā gadījumā. Bet tas... viņi tā to nespēja saprast. Jā, bet tas īstenībā ir interesanti par Austrum Vācijas, teiksim, tādu nu, socioloģiskās aptaujas sabiedrības tādu temperatūru kaut kādā noteiktā laika posmā, jo teiksim, skatoties uz visu post, tā saucamo postsoc valstu telpu, jeb valstīm, bijušā Varšavas pakta valstīm, nu, lielākoties ir tieši pretēji viedoklis. Skaidrs ir arī šāds, bet vismaz ir runa par vairākumu. Un Austrumvācija šeit, varbūt tā bija neveiksmīga soc aptāve, es nezinu. Bet... Austrumvācija šeit vispār arī tajos dezinformācijas pētījumos uzrādās kā reģions, kurā ir vieglāk vispār dezinformācija izplatīt. Es nezinu, visus iemesls. Tas ir tāds paradoks īstenībā, jo tā faktiski ir tā pati telpa, kurā mēs visi dzīvojam 50 gadus. Jautājums, jā, kas ir notika pēcās Vācijas apvienošanas un kāpēc viņi palika tajā informatīvajā sajūtā kādā mēs esam. Ir jau arī, ka viens ir, ka Šolts, protams, tagad lamātu. Nevien cilvēkiem arī Latvijā baigi neinteresē iedziļināties kaut kādos Vācijas sociālās atmiņas jautājumos. Mums interesē, ka ir Ukraina, Krievija, viss, ka Vācija nesūta, tā tad gļāvuļi. Nu, nedomā tālāk. Bet, teiksim, arī no iekšpolitikas viedokļa, tā Šolts sociāldemokrāta partija vēsturiski ir bijusi drīzāk orientēta uz austrumiem. Šolts pats personiski patiesībā ir jau ievērojami atlantiskās, teiksim, sadarbības fans. Viņš pats ir tāds, viņš vienkārši šajā pozīcijā ir, ka viena no vienas puses tev partija ir šāda, kura iekšējās diskusijās saraut, tad tev sabiedrība ir saraut, un tad tev kaut kur Baltijā saka, jūs esat gļēvuļi, nu, kāpēc jūs nesūtat. Un ir viegli to pateikt. Jā, zinkā, ir jau arī tādi, nu, Vācijas iekšpolitiskie aspekti, proti, teiksim, Merkels 15, cik bija gadi, ka viņa bija kancleri, viņas laikā, vismaz tas, kā viņa uzskata, kāpēc viņa nekļūdījās, dodot iespēju Krievijai, nu, būt pie sarunu galdiem daudz kur un savā ziņā arī lobēt, atbalstīt un taisīt Nord Stream un vispārējā, Šolcam tādā ziņā ir vairāk, punkti, par kuriem viņš var runāt nevis tikai, kā Filips minēja, par teiksim, atlantisko tādu sadarbības formu un praktisko, bet par to, ka, redziet, mēs izmēģinājām visu. Mm-hmm. Un tas viss patiešām arī ir izmēģināts. Mēs devām daudz naudas. Mēs pirkām, eksportējām, importējām, atvērām rūpnīcas lielas, kur pēc tam eksportējas visu pasauli. Nu, autorūpnīcas, piemēram, tas pats Siemens un arī un vēl autoražotāji. Mēs esam izmēģinājuši daudz attiecīgi. Tas nav tā, ka Šolcam nav argumentu, kāpēc. Viņam ir daudz un dažādi. Un lielākā daļa no tiem ir leģitīmi un pamatoti. Un tādā aspektā, protams, jebkāda vilcināšanās no mūsu platuma grādiem šķiet dīvaina. Bet jā, tas kā Filips minēja. Jā. Mums maz interesē, kāpēc. Mēs gribam, kad ir vai nav. Bet labāk viņa sūtīs. Cita lieta, protams, kā arī tajā pašā, domāju, Baltijā un citur, ļoti tur cilvēki neiedziļinās par to, ka tas ir mēnešu jautājums, apmācības būs ilgas, ka tur pēkšņi nebūs tā. Tas nebūs tuvākās. Savukārt Krievija, kā atbildes reakcija, var jau krietni ātrāk dot, jūs ņemsiet Vācijas tankus, nu tad lūdzu, šitais reģions, ņemiet jaunu raķešu kravu. Nē, propagandai tas būs fantastisks, Krievijas propagandai tas būs fantastisks subjekts, par ko liest pa bundžām, teiksim tā. Pēdējās dienās Krievijas propaganda ir īpaši interesanti īstenībā, tad, kad ir saņemtas ziņas par jaunajiem, bet tanku piegādēm, viņi izskatās atkal pazuduši savās matricās, tādā ziņā, kā mums šo te tagad nogludināt saviem cilvēkiem. Un ko es gribēju minēt arī iepriekš, tas par tām soci aptaujām par vēsturisko atmiņu Austrumvācijā un Rietumvācijā, nu, un kāpēc vāciešiem ir varbūt grūti pārkāpt tam vēsturiskās atmiņas solim, jo arī krievi ļoti, lai kā mēs kritizētu Krievijas propagandu, viņi labi strādā tieši caur šo vēsturisko narratīvu, caur to, ka Bet varbūt jau Vācijā tur ir normāli cilvēki, bet viņus ir apsēdis nacismus un viss pārējais. Un skaidrs, ka ja noteiktā sabiedrības daļā ir joprojām to, vainas sajūta vai esamība noteiktā informatīvā telpā, tad šis te narratīvs uz viņu galvām labi strādā. Un tad ir vēl grūtāk, protams, izkāpt ārā no šīm te
kurpēm un rīkoties tā, kā mums gribētos. Mēs jau arī savus lēmumus pieņemam balstoties mūsu vēsturiskajā atmiņā par vēsturisko sāpju un tam līdzīgām lietām. Ejams priekš, es zinu, temats garš, bet jā, man ir vairākas lietas, kur pārnāt. Ja kāds klausījās, teiksim, no mūsu brohremliskajiem, tad noteikti būs kaut kāds tvits arī par to lokāli vai personīgi proti par to, ka Vācija ir apsēduši nacisti. Tas ir fantastisks narratīvs priekš propagandas Krievijas. Super. Nu, pastīsimies, kas notiek mūsu pašu propagandā. Māra, ko saka par Grevcovas izteikumiem, mums ir viņi arī gādājis par propagandu runājot. Jā, nu, uz viņu, nu, cik es tā paskatījos uz cilvēku reakciju, nu, kāpēc viņi tā dara, tur bija tie divi vadošie virzieni, ka vai nu viņi ir muļķi, vai nu viņi ir ļoti labi zina, ko dara, un tur ir aprēķins, un es, tā, nu, tā klausoties, man šķiet, ka muļķi gan viņa nav, ka viņi ļoti labi zina, ko dara, un tas, ka viņa šo savus paziņojumus un nu, to vēstījumu TikTokā par okupācijas muzeju, viņa klāsta krievu valodā, un pēc tam latviešu valodā viņa atvainojās, ka viņa tā nemaz nav domājusi. Un viņa tā kā šauja uzreiz pa diviem zaķiem. Gan viņas auditorija krievu valodā runājošā būs apmierināta, jo kā viņa taču pateica visu par to okupācijas muzeju, un latviešiem ar vajadzētu samierināties, jo kā es taču tā nedomāju. Un, bet, nu, es ļoti ceru, ka viņai tas neizies krastā, ka, nu, ka beidzot drošības iestādes parādīs, ka tie likumi, kas tiek pieņemti, par ko Saimā tagad tur diskutē, ka nevar nelojāli cilvēki atrasties varā, un ir jau pieņemtais likums, ka partijās, partijas arī nedrīkst, un partijas taču galā ir cilvēka, partijas nedrīkst ne karu slavināt, ne okupāciju noliekt, nu, ka tas beidzot sāks strādāt, jo citādi, nu, tā ir, manuprāt, milzīga nekaunība, kā viņi spēlē, un līdz šim viss ir mierīgi izdevies, jo tāpēc, ka kaut kādu tādu nosacīto līniju ar vārdiem, ka okupācija nebija, vai es atbalstu Krieviju, to līniju neviens tā kā nepārkāpja, bet no visiem izteikumiem kopumā var saprast, ka tieši tā viņa arī domā. Nu, tā kā es ceru, ka tas nepaliks bez sekām. Tavuprāt, paliks bez sekām vai nepaliks, Anastasija? Man gribētos domāt, ka ir jābūt kaut kādam vienam gadījumam, lai tālāk to nebūtu, bet es gribētu Māras vārdiem pievērsties par to, vai Grevcova pati to ir izdomājusi. Jo mēs redzam, ka viņas tas TikTok saturs ir plūstošs. Viņa reaģē uz komentāriem un viņa saprot, ka viņai auditorija ir daudz krievvalodīgo. Viņa rada viņiem to saturu, kā jau viņa pat teica, slavena pazīstama blogere. Bet visas tās atbildes reakcijas pēc katra viņas te nākt uz nepareizs vārds, bet pēc katras viņas kļūdas, ko viņa pieļauja publiskajā telpā, tur var redzēt, ka ar to jau strādā partija. Jo partija bija tā, kas uztaisīja diezgan veiksmīgu komunikācijas kampaņu priekšvēlēšanu laikā, nu, pateicoties tam arī viņi ir tur, kur viņi tagad ir. Un es domāju, ka šeit ir jautājums, cik ilgi partijai tā Grevcova būs izdevīga. Cik ilgi plus, ko viņa rada partijai, pārsvērs mīnusus, ko viņa rada tai pašai partijai, tās tēlam un arī kad rosļikom apniks bet, ar viņu bet, darboties vai tavuprāt, un lāpīt viņas tas ieraksts okupācijas muzejā tad bija tomēr jau partijas saskaņots vai tās bija tomēr viņas iniciatīva, tavu domas? Es domāju, ka tas ir viņas iniciatīva, jā. Ņemot vērā, ka bija daudz, nu neiz daudz, bet varēja noprast, ar ko viņa ir bijusi tajā muzejā, ka tie ir arī interesanti cilvēki, kas it kā organizē ekskursijas muzejos un ar kādas ir šo cilvēku politiski, ideoloģiskās novirzes, nav pareizs vārds, bet vektori. Līdz ar to es esmu nestāvēju klāt, bet esmu gana pārliecināta par to, ka tas ir tas, tā bija viņa. Tas, kas sekoja latviski pēc tam, tas bija vairs ne viņa.
Tas, kas sekoja pēc tam, kas tad tas sekoja pēc tam? Kā tu to iztulki? Apkaunojoša atvainošanās. Tajā brīdī, kad cilvēks, nu, nu viņa, tu viņai sejā redz apkaunojumu, tu saproti, ka viņai ir jāatvainojas par kaut ko, kam tu netici, ka būtu jāatvainojas. A, kāpēc viņa atvainojas? Nobijās? Nē, līdzīgi Anastasija saka, tas jau ir partijas teksts. Ja tu, ja mēs skatāmies krievisko tekstu, uzspied viņai, ka jāatvainojas. Nu, krieviskais teksts ir plūstošs un ieguļās visā pārējā TikTok satura plūsmā, viņš ir tāds, kā ģeneriski viņai rodās, tad tā atvainošanās ir kaut kāda anomālija, tad cilvēks jau nobijies tajā brīdī ir. Tu var redzēt, ka tie cilvēki, tu skaties, tu viņā redzi bailes sevi principā, un tas vairs nav ģenerisks saturs, kurš ir šajā TikTok kontā viņai dzīvojošs. Tas nozīmē, viņa nav muļķa, bet ir bailīga. Es man nav, ja godīgi, es nezinu, vai viņa ir muļķa, vai ne. Es tā pārparazēju Māru stacīto, bet nobijās. Nu, nu, jā, jo mēs jau redzējām arī šīs fotogrāfijas no tiesas sēdes par viņas melošanu no iespējamo CVK, un arī tur tas cilvēks, kas ir fotogrāfijās, ir pilnīgi cits, atšķirīgs no tā bravūrīgā tēla, kas ir sociālajās tīklos. Šajā ziņā vienkārši turpinās, bet es izteikšu repliku. Te pēdējās dienās mēģinājuši cilvēku salīdzināt viņu ar Ždanoku. Ždanoka nenobīs, tas jau viņa saka, viņa turpina, viņa turpina uztvērt šo līniju. Tas konteksts varbūt jāsaprot, bet manā skatījumā nu, nav īsti korekts salīdzinājums. Nav arī sapratu. Jo, jo teiksim, skatoties uz to pašu atvainošanās aspektu, nu, ir tāds teiciens. Atļauj paprasīt ir grūtāk nekā atvainoties par izdarīto. Nu labi, tas teiciens nu, tur ir bez kontekstu, bet jā, savukārt par, es pilnībā pievienojos Anastasijai par to, ka šis varbūt tāds incidents ir kaut kādā līmenī pavisam noteikti tiek saskaņots, vai tas ir verbāli, vai tas ir uzstādījums, vai tā ir vienkārši idejas iemešana, klau varētu izdarīt tā vai šai, nu, tikpat triviāli. Es domāju, ka tas pavisam noteikti ir, jo šai partijai ir jāatpelna vēlētāja punkti. Un, protams, ka tas arī bija vienīgais mērķis, viņi tā iekļuva, un attiecīgi viņiem tāpat tas arī jāturpina. Un vai tur kaut kas mainīsies, to mēs redzēsim tad, kad Roslikam varbūt piedāvās kaut kādas, nezinu, komitejas vai vēl kaut komisijas. Domā? Nav obligāti, es tā mīnu. Bet, zin kā, ir arī tāds lielāks, varbūt tāds bišku lielāks aspekts proti, ka katrā partijā vienmēr būs kāds vai kādi margināļi, un tas ir arī Saimā, kuru mērķis faktiski vienīgā funkcija ir provokācija. Lai, nezinu, panākt partijas mērķus vai novērst kaut kādu uzmanību vai tieši pretēji turētu visu laiku konstantā uzmanības centrā kaut kādu personu vai partiju, lai, nezinu, darītu kaut kādas savas lietas, veiktu kādas savas, tiksim, agendas risinājumus meklēt. Tā kā, nu, es viņu uzskatu tieši par šādu te, kā vienu no šīs partijas, visās partijās ir, starp citu, šādi te provokātori, un viņi to ļoti labi apzinās, un tāpēc šī iemesla dēļ es arī minēju sākumā par to, ka piekrītu Anastasijai, ka tas ir visam noteikti kaut kādā līmenī saskaņots ar partijas cilvēkiem. Bet ko šādiem politiķiem lai dara? Nu, pēc idejas. Pēc tad, kad viņa ir pierādīts tiesā, ka viņa ir melojusi, viņa ir jāatņem mandāts, un Saeimas kārtības rulis to var pieļauj. Nu, viena lieta ir melojas, bet otra lieta ir šāda te veida. Nu, kā es nezinu, mēģināšanu uz robežas kaut kā iztaustīt var, nevar, jā. Nu. Demokrātijas skaistums un posts. Diemžēl, jā, nu tā, protams, varbūt Saeimā izolācija. No cilvēka, teiksim, izolēšana absolūti nekāda, teiksim, neiekļaušana. Vienkārši bija brīvē mikrofonā dakteris Klauns, kurš sacīja, nu, ka mēs varbūt esam pārāk mīksti, es nezinu, kurā veidā likamā tam līdzīgi, nu, ka mēs sakām, nu, neko demokrātiju mēs tur nekad nevaram darīt, kā tā. Nē, nu, protams, ideālā gadījumā šis cilvēks nonāk cietumā. Tas ir viss ideālākais gadījums, ko pēc viņas izteikumiem es varu iztēloties. Demokrātijā tas ir izdarāms? Ja mums būtu spējīgas institūcijas vai iestādes, tad tu saki, domāju, ka jā. Mums jau vienmēr jāatceras, ka demokrātijā nav anarhija, demokrātijā nav visatļautība, un arī demokrātijā ir likuma vara, kur nu, likumi ir jāprot piemērot, un ļoti gribas cerēt, ka likums es redz, tiks pie... Mārai neciešas pateikt. Jā, man es tieši par to pierādīšanu tiesā, nu, te ir ļoti svarīgi, kā tiesa raugās, nu, teiksim, tajā brīdī, kad analizēs, un droši vien, kad nāksies kaut kādā brīdī, ja pret viņu ir sāksies krimināla process, nāksies analizēt tos izteikumus. Un, ja tiesa ņem vērā kontekstu, un es domāju, ka tur var pierādīt, ka viņai ir noliegusi okupāciju, un es nezinu, varbūt pat analizējot citus izteikumus, nu,
Labi, es viņas, ja viņai tā nesakoja līdz TikTokā, tāpēc es nezinu, bet skatoties pēc būtības, tur var pierādīt, bet ja tīri formāli mēs paņemam kaut kādu pliku teikumu, konteksta nav, nekā nav, jā, protams, tad pierādīt nevar. Nu, šajā gadījumā ir atkarīgs no tiesas, nu, tas, kā tiesa iedziļināsies, no veida, kā tas tiks analizēts. Cerams, mums vēl tiesē, protams, jātiek. Jā, jā, jā. Ir jau arī tāds moments, ka tiesas lēmumiem ir ļoti būtiska loma teiksim, nākamajiem precedentiem. Tas nozīmē, ka neatkarīgi no emocionālā vai pat dotajā brīdī neskaidra likumiskā formulējuma vai noteikuma. Tiesai ir jādomā tālāk, kas notiks. Teiksim, pēc tam var būt tieši pretēji. Tas var būt, nav runa par Eiropas cilvēktiesību tiesu vai šajā gadījumā konkrētā sprieduma pārsūdzēšana no Grecovas puses, ja tāds būs. Bet ir runa par to, ka tas var radīt kaut kādu lavīnas efektu, ar kuru pēc tam būs ļoti sarežģīti. Respektīvi paši savārīt, teiksim, tā mēslus. Tā, jā. Atgādin tikai šeit mums ir četri kolēģi, kas pārnājam šīs nedēļas notikumus. Anastasija Trenkos Upe, Māri Jansona, Toms Ostrovskis, Filips Lastovskis. Raidījums krustpunktā. Bet vispār domājot par visu šo, es jāpiemina ir otru vakardienas ziņa par Ilksniņa komandas izstāšanos no partijas saskaņas. Un es aizdomājos, bet tādā krieviskajā auditorijā tāda nostājai pret karu. Nu, ko tā kā mēģināja saskaņu, nu, kā viņi darīja labi, tas arī varēsiet izteikt. Tur vispār ir perspektīva, jo tagad skatoties uz to, ko es saredzu. Grevcova rullē, jā, un saskaņa jūk ārā, tāpēc, ka Grevcova noliedz okupāciju, jā, tur saskaņa mēģināja kaut kā laipot tajā sadaļā. Nav tā, ka te, nu, a, kas cits atliek? Jā, jārullē kā ar Grevcovai. Nu, ņemot vērā to, ko Elksniņš arī Bartaševičs Rēzeknē ir sarunājuši pēdējos mēnešos, un ka viņiem ir atbalsts tajās pilsētās, un arī redz Veselu domas frakcija iet, nevis ar partijas disciplīnu, bet pieslēs vienam cilvēkam, tas nozīmē, ka atsaucība šādam te kursam noteikti ir. Un mēs arī varam lasīt medijos un sociālojos medijos par to, nu, par noskaņojumiem šajā te reģionā. Es pati esmu no Rēzeknes, es labi diezgan zinu, kas notiek ar atsevišķajās izglītības iestādēs, vispār cilvēku vidu un atsaucību tādam projektam noteikti būtu, vai tas ir tikai, teiksim, lokāls, un vai viņiem ir kaut kādas iespējas gūt plašāku pārstāvniecību. Tas ir cits jautājums, viņi vēl nemaz nevi izveidot, mēs nezinām, kāds ir viņu piedāvājums. Bet, lai vai kā, dzirdīgas ausis, manuprāt, tam rastos. Man tajā sadaļā varbūt, ka es pārāk pesimistiski, bet man skatoties uz visiem tiem procesiem, nu, paliek tāda sajūta, nu kā, Krievs var uzrunāt tikai šāds Grevcovs. Pārie visi, ja tur kāds mēģina kaut kā bišķi citādi, nu tad taisa nākošo Grevcovs partiju. Nē, nu, saskaņa gadiem ir pierādījusi, ka viņa māk arī ar izliekoties par sociāldemokratiem uzrunāt. Jā, jā. Līdz ar to tas, ka viņa zaudēja iepriekšējās Saeimas vēlēšanās, nenozīmē, ka šādas uzrunas forma ir turpmāk neiespējama. Toties arī šobrīd visa tā krievisko vēlētāju balsu sadalījums, nu nevis krievisko, bet teiksim, tie, kas balso par šiem prokrieviskiem partijām, viņš jau nav teikts, ka tāds ir tagad uz palikšanu. Neviens nezin, kas ar tādu stabilitāti notiks pēc gada, pusgada, kas notiks ar to pašu saskaņu. Tā kā, kas ar jauno Elksniņu veidojumu šobrīd nākamās Saeimas kaut kāds prognozes ir neiespējams, vai kas ar šīm partijām savstarpēji varētu atgadīties? Saskaņā ir ļoti labs nosaukums šajā, partijas nosaukums šajā kontekstā, proti par, es pievienojos par to, ka mēs pavisam noteikti dzirdēsim vēl par saskaņu. Tad domāju. Jā, es domāju, pavisam noteikti tādēļ, ka Ukrainas karš nebūs konflikta iesaldētā zona. Tā kā līdz šim tas ir bijis. Tas nozīmē, ka eventuāli tam ir gan konkrēts sākums, gan, nu, varbūt ne tik konkrēts beigas, bet tomēr tas būs kaut kāda veida aktīvās kara darbības noslēgums. Tas nozīmē, ka dienas, nu, tādā informatīvajā klāstā Ukraina zaudēs tādu prioritāti, tā paliks svarīga, bet zaudēs, un tas notiks, tas nenotiks drīz, bet tas eventuāli notiks, respektīvi mēs saskaņu pavisam noteikti vēl par viņiem mēs dzirdēsim, un savukārt Elksniņa mērķis ir, nu, īstermiņa, loģiski, viņš domā par, es pieļauju, pašvaldības vēlēšanām, viņa plāns pavisam noteikti nav Saeima,
vismaz manā skatījumā, bet lokāli jā, noteikti. Bet vai vispār, Māris, skatoties, nu, es turpinot Tomu sacīt to, tad Bartaševiči, Elksniņi, Grevcovas un vispārie, viņi apmēram tā rīkojas ar to domu, gan jau vēl Putins būs, un mums taču ar to Putinu ir jādraudzējis, apmēram tā. Bet tas ir tāds tiešām īstermiņas, es gribu cerēt, ka tas ir īstermiņas skats. Es pat nedomāju, ka viņi īpaši daudz domā par Putinu. Viņi vairāk man šķiet domā par saviem vēlētājiem, kuriem savukārt patīk Putins un par kaut kādu tur laiku, kas būs pēc, tur nav lielas iedziļināšanās, jo viņu vēlētājs ir tas, kurš ir dzīvojis Krievijas propagandas mēdī ietekmē. Nu, un viņi tajā valodā ar šo vēlētāju arī runā. Tā, nu, pašiem arī droši vien ir kaut kādas simpātijas, bet es nedomāju, ka tur ir tālējošāks plāns kaut kāds, nu, ka kādreiz vajadzēs vēl sadarboties. Ar ko, kas nu tur būs, ar to arī sadarbosies. Tā kā, bet, un šajā jā. Gadījumā, nu šis brīdis ir tas, kā jau Toms teica, kad jā, tagad ir radikālie uzskati, ir ļoti, nu, tā kā modē, un kāpēc viņiem arī labi gāja, tāpēc, ka cilvēki ir radikalizējušies tajā pašā laikā, būs mierīgāki laiki, un viņi agrvē vēl pienāks, un tad arī saskaņa parādīsies, jo saskaņa, par kur kādreiz balsoja, arī pietiekuši daudz latviešu vēlētāji. Nu, viņi acīm redzami vienkārši savu uzmanību bišķiņ transformēs. Protams, ka viņi vairs neies atpakaļ uz tiem, nu, to radikālo krievu daļu, uz ko tagad Roslikovs un pārējie cierē, bet nu, viņi uz tādiem mērenāk noskaņotiem, un tas, ka viņi mācēs pārliecināt, ka viņu idejas ir vajadzīgs, nu, pārliecināt viņu prot. Nu, rīt, man liekas, ja ir saskaņas kongress, ja? Jūs prāt, ko viņi secinās rīt? Es domāju, ka tas būs šoks. Nu, es domāju, ka tas, ka politikas vērotājiem ir vērts pievērst uzmanību šim rītdienas pasākumam, jo projām līdz galam nav skaidrs, kas tēmē uz partijas vadību, un līdz ar to, kas pieteiksies, pareizāk sakot, kur izvirzīs un kas uzvarēs, tas arī noteiks to nākotnes saskaņas kā partijas kursu. Un es piekrītu Tomam, ka mēs noteikti par šo partiju dzirdēsim, tā nekur nepazudīs, un mana pārliecība ir, ka ja mums vēlēšanas būtu gadu vēlāk, nevis tad, kad tās notika septiņus vai cik deviņus mēnešus pēc kara sākuma, Un ja saskaņa kā partija neieskaitot radikālākos viedokļus turpināt savu ceļu, nu, mēģinot attīrīties no tās lāčādas, kas tā ir uzmestā ir ilgstoši, tad varbūt tā sekmētos labāk. Jo pagaidām, es domāju, radikālāk noskaņotie Latvijas krievu valodīgie, skaidrs, viņiem tā pozīcija nebija pieņemama, mērenāk noskaņoti arī īsti nevarēja saprast, jo ir pagājis par maz laika tik ilgstoši darbojošajai partijai noticēt, ka viņi var būt citādi, mērenāki, ne tik agresīvi, un arī, nu, arī tika teikts, ka arī iepriekš arī daudzi latviešu valodā runājoši par viņu balsu, un arī viņi nevar saprast, ka tas šobrīd ir tā saskaņa, un līdz ar to tam kongresam, manuprāt, ir ārkārtīgi liela nozīme, lai saprastu, kur tad tā partija virzās. Nu, protams, ne jau tikai krievi, arī latvieši ir kļuvuši, nu, droši vien kategoriskāki. Varbūt šajā kontekstā ir vērts pieminēt tās, nu, kā lai pasakt, no spekulācijas, man liekas, drīzāk šobrīd jāmēģina saprast, valsts drošības dienestas mēģina saprast, tās ir spekulācijas vai nav, runa par Facebook, ka tur to Ukrainas atbalstītāju aktivitātes iespējams tiek vairāk ierobežotas, savukārt krieviskākā sadaļa mazāk. Kāds no jums lieto Facebook? Jā, lieto. Jā. Nu, pieņemsim. Ir tā tavs sajūta, ka Facebooks ir labvēlīgāks šim krieviskajam narratīvam? Nu, tev nav tāds sajūta. Sajūta. Tur vajadzīgi dati. Es esmu strādājis ar Facebook algoritmu ģenerētiem rīkiem, teiksim tā, mēģinot identificēt dezinformācijas rakstu Facebookā iepriekš. Un tas algoritms, viņš sākuma, viņš kā autoram piedāvā listi, ko algoritms uzskata par dezinformāciju. Un šajā algoritmā ļoti daudz ir īsta dezinformācija, tad ir kaut kādi skaļu politiķu saukļi, tur Šlesers, Gobzems regulāri bija topā, un tad kaut kāda daļa joku. Vienkārši kaut kāda nevainīga jociņa, kas ir populāra tīklos. Jā. Un tas algoritms bieži viņas sajauc kopā.
Kurš ir kurš? Līdz ar to primāri šajos jautājumos tā ir meklējumā problēma būs, es domāju, tehniskā pusē. Protams, nevar izslēgt, lai labi, ka VDD to pēt un lai viņiem viss sanāk, bet nevar izslēgt, ka tas ir arī šobrīd tehnisks. Otkārt ir arī tā, ka no tas Facebook formāts, kā viņi dzēš kaut ko vai nedzēš, viņš nevienmēr ir konsekvents. Ir, man pašam ir bijis gadījums, kad es skatos, ka Facebook ir nobloķējis otrā pasaules kara leģionāriem veltītu entuziastu grupu, kuri par leģionu vāc fotogrāfijas stāstus un viņi nobloķēt balstoties tur tajā par nacismu slavināšanu. Un es rakstīju Facebookam ar jautājumiem par to, ka ņemot vairāk, ka šī konkrētā grupa ar nacismu slavināšanu nenodarbojas, kas ir tā kas ir jūsu tas pamatojums, kāpēc jūs viņu slēdzāt. Es kā žurnāls viņiem prasīju, viņi atsūtīja atpakaļ atbildi, atvainojoties par tehnisku kļūmu un atgrieza. Atslēdz atpakaļ šo grupu. Tikpat labi, ir ļoti iespējams, ka ir cits cilvēks, piemēram, kurš izplata regulāru dezinformāciju, viņš antivaksērs un kaut kāds pilnīgi traks, tur bija jocīgs cilvēks. Es par viņu noziņoju, teiksim, kaut kāds 40-50 reizes. Un viņu saturu nekad arī nebloķēja. Līdz ar to reizēm pietiek vienam cilvēkam noziņot, un to saturu nobloķē, vai arī atbloķē. Un reizēm tu var pietiek 40, un tad nav izmaiņas tā cilvēkā paustājā satura bloķēšanā. No kā es nekādā nesiet. Tas, kas jau vienīgais, ko es gribēju pateikt klausītājiem vēlreiz, ka Latvijā vienam mēdījam nav tiesības bloķēt vai nebloķēt saturu. Tas arī ir, ko bieži šajā visā stāstā jauc kopā, kur Rebaltika tur jauc, tie taču kādi tur čekisti un Delfs tur mani min iekšā un vēl kaut ko, kas tur ir tikai un tā vienkārši ir, Mēs par to došanai pirmdien parunāsim, Ingas Priņģa būs krustpunktā. Es šeit noteikti vajag atcerēties, ka sociālo tīkru giganti, tā skaitā Facebook, Twitter un citi, par TikTok nemaz nerunājot, tie ir veidot kā biznesa projekts, respektīvi peļņa primāri jebkam citam. Tas nozīmē, tas faktiski nozīmē vienu, proti, kāpēc tur ir algoritms, nav tikai runa par lielajiem datiem, ja big data, bet ir runa par to, ka tur nestrādā žurnālisti. Un, protams, loģiski viņi tur nestrādā, tāpēc, ka tas nav mediju biznesa. Un, protams, ka algoritms faktiski ir cilvēku izstrādāts, kas nespēj reaģēt, teiksim, Filipa gadījumā, Delfu kontekstā, tad, kad tev atbloķē, es pieļauju, ka tur bija persona, kas to darīja, respektīvi, kas vai pārbaudīja. Bet lielākoties nav iespējams pārbaudīt mazu procentu no visu. Mākslīgais intelekts. Jā, algoritms tev izbloķē, izķer, bet moderators ir tas, kurš pārbaud pie sūdzības. Cilvēks, tā kā tas... Es iedomājos, cik tur ir sūdzības. Nē, es varētu iedomāties bezjēgā. Kādiem vēl no jums komentēt pa Facebook? Mārē nav, Anastasija, ne? Es gribētu teikt, ka manā pieredzē es īsti neredzu, ka manā Facebook lentā, Facebook sienas nebūtu iztrūkums ar, teiksim, postiem, ierakstiem par Ukrainu, par to, ka viņi būtu mazāk jāatbalsta vai kaut kā citādi. Taču, ko var redzēt, ir, teiksim, dažādas grupas, kur cilvēki sarunājas par visādām lietām, un tur ir diezgan daudz. Teiksim, negatīvu komentāru, negatīvu vērtēm par tiem, kas atbrauc pie mums, par vispār par situāciju kopumā, bet es teiktu, ka tas īsti nav kaut kādas moderēšanas jautājums no Facebooka, bet tas ir to grupu dalībnieku vienkārši burbulis. Viņi tur jūtas droši paust tādas te lietas, un tāpēc mēs katrs sociālos tīklos dzīvojam burbulī, un attiecīgi arī redzam tās te lietas, un līdz ar to tad arī tie cilvēki grupās, kas ir Facebookā, viņi tur jūtas droši, viņi tur pauš savus viedokļus, un ja es tur uztrāpos, es to pamanu, es varbūt esmu sašutusi, bet un tad man liekas, ka visi tā domā. Tā ir normāla sociāla parādība. Tāds grupas, kā es minēju, tas ir ļoti, ļoti, ļoti labs, teiksim tā, mācību un informatīvais materiāls VDD. Teiksim, es domāju, ka VDD būtu pēdējā, kas gribētu tāds grupus klapēciet, jo tad labāk ir zināt, nekā pēc tam meklēt nezinu kur. Bet ir vēl viens moments, proti par sūdzībām runāju tieši soctīkliem. Es domāju, ka no tās pašas Krievijas un viņiem lojāli prokremlisku, teiksim, grupējumu, dažādu grupējumu, nav obligāti IT jomas grupējumu. Es domāju, ka viņi raksta tieši tādas pašas sūdzības. Tā kā tas, ka soctīklu gigantiem ir jātiek galā iespējams varbūt pat reiz divi informatīvo kaut kādu troksni, kas viņiem ienāk
Es domāju, ka visam noteikti viņi netiek galā. Tā kā var būt mierīgi visādi. Vai es varu piebilst, teiksim, par šiem sociālajiem pašiem tīkliem. Mums, protams, jāņem vērā tur ir botu klātesamība, un tas, ka to dara gan Latvijā, gan Krievijā, protams. Bet kas man gribēja izcelt? Šodien Medūzai bija ieraksts sociālos medijos, nepārbaudīja, nebija laika, vai tas bija arī viņu portālā, par Krievijas botiem, kas izplata informāciju par to, ka kaut kādi, teiksim, kandidāti ir slikti, vai ekonomika, tāpēc šo kandidātu dēļ brūk, un ir pasaules popkultūrā ziņa par to, ka sabrukusi grupa Panic at the Disco, un viņi kaut ko ir sajaukuši, un masveida uzbrukumi botu par to, ka, nu redz, ka šis kandidāts ir slikts daudz krievu valodā, un mēs redzam, ka nu, arī ir kaut kādas tehniskās kļūdas, kas rada... tehniski kļūdainas aprēķina dēļ šos te arī negatīvo komentāru burbuļus. Līdz ar to, nu, es domāju, ka arī šādi te absurdi piemēri parāda, ka nevienmēr ir jāmeklē absolūti ļaunākais nodoms tajā, ko mēs redzam. Droši vien, ka tas labums, kas varētu būt pēc VDD, es ceru kaut kādiem secinājumiem, ka mēs varētu medijos mazliet vairāk runāt par to, kā vispār darbojas šādi te soctīkli un klausītājiem. Darām, jā, bet šis varētu būt vēl viens tāds. Jāsaka, ka cilvēkiem ir rati garlaicīgākas tēmas, kā tas, kā viņi darbojas. Daudz interesantāk ir pateikt, ka rekur krievisks uzvārds, tātad visticamāk, tas jau ir kaut kāds ukraiņu ienaidnieks. Ir vēl viena lieta, ne, kolēģi, es gribu tomēr jau mums ir tikai minūtes 7 palikšas raidījuma beigām. Es nevaru neignorēt to vēl vienu ziņu, kas man likās pārāk maz medijos, pārāk daudz pārskai garām, droši vien drīzāk. Tā jāsāk apelācijas instances spiedums Zoltūdas krimināllietā. Tā ir ļoti nozīmīga lieta, atceramies, vispār pilnīgi neticis, cik ļoti mazinājusies ir tā sabiedrības interese par šo, jo tas taču bija gad, nu tas vispār bijis viens no trakākajiem notikumiem Latvijas vēsturē. Pirms gadiem 10 tā būtu vispār ziņa numur 1, vai ne, šis spriedums. Tas viens jautājums, protams, kāpēc mums tik ļoti klusi, tas viss paslīd garām. Bet tas, kam nu, jāpievērš uzmanību, un tas ir tas tiesas secinājums tātad pārmetumu izmeklētājiem un pirmai instances tiesai par sliktu darbu, ko secinājas apelācijas instances tiesa, tur ir pārāk daudz pierādījumu materiāla, kas nevajadzīgi, un tie, kas bija vajadzīgi, atkal tie ir pietrūkuši vai ne, tur nav izmeklēta lieta par viltotiem dokumentiem un tamlīdzīgi. Un es domāju, bāc, nu kā var būt, ka nu, tur taču tik piesaistīt vesela grupa vai neizmeklētāji, teica vislabākie spēki, ja? Un mēs pēc tiesas spriedumu secinām, ka ir iznācis brāķis. Jums ir skaidrojums, nu kā tas tā varēja sanākt? Man šis neiet kopā. Ziniet, tad, kad notiek kaut kādas tādas lielas katastrofas, lielas traģēdijas, tad daudz kas tiek darīts ar karstu galvu. Un arī tas, ka tagad ar tik lielu laika nogriezt no šo lietu vēlreiz paskatās nākamajā tiesas instancē, varbūt tas kaut kā ietekmē to, kā mēs, kā tiesa redz gan tos pierādījumus, gan procesus, kas ir notikuši, un ņemot vērā, ka tajā brīdī tam bija pievērsta mega liela sabiedrības uzmanība, tam bija liela ažiotāža par šo te pašu tiesu, un, protams, arī par pašu notikumu, un varbūt tur arī ir tā problēma, ka pārāk, tajā brīdī, kad... Pārāk kaislīgi piegāja lietai? Nu, ne tikai pārāk kaislīgi, bet tas, ka... Tādos smagos apstākļos, nu, tas ir cilvēcīgi arī kaut ko izdarīt ne tā. Aplant. Māra. Jā, es gribēju pateikt to vārdu priekšā, ko Anastasija meklēja, varbūt drudžaini būtu īsts vārds, ja Anastasija piekrīt, domāju, jo es piekrītu, ka tajā brīdī, kad visi skatās, visi kliedz, ka vajag tūlīt taisnību un visi, ķer un grābi, ka nu tikai būs, un ļoti bieži, tiemžēl, institūcijas arī ietekmējas no sabiedrības noskaņojumiem un nespēja ar vēsu prātu raudzīties uz problēmu. Un droši vien, ka nu, tā kā šeit arī ir, tā ir milzīga traģēdija, cilvēku upuri, milzīga atbildība, tad noteikti ir kāds arī mēģinājis, nu, varbūt kaut kā to procesu, es nezinu, nu, kaut kādus, es nezinu, nerunāt par kaut ko. Nu, tas ir ārkārtīgi sarežģīti, un tā kā ar vēsu galvu šiem jautājumiem ir grūti, acīm redzot, arī izmeklētājiem pieiet. Un sap citu to, ka bija izmeklētāji, nepietiekoši strādājuši, to jau arī pirmā instance norādīja, un tagad spriedums ir faktiski tāds pats, un tādā ziņā pārsteiguma nav, un tāpēc arī varbūt nav uzmanība šobrīd tik liela pievērsta, ka nu jā, nu tas, kas bija, tas arī bija,
sergats. Bet nu, būtībā jau šim būtu jābūt tādam, es nezinu, tādam milzīgai mācību skolai tagad tas, paskatoties. Tas tā arī ir, jo ja pirms šīs Maksima Zolotodas traģēdijas mums bija, protams, tur brukuši šēks un dažādas tādas un tiesu praksi, kā risināt tur atbildību par to būvniecības procesu bija, ir mums Latvijā, tad tāda precedenta, kurā būtu gan šī te nolaidība vai brāķis būvniecībā un arī cilvēku upuri jau nebija. Šis ir pirmo reizi kaut kas tāds, un tas viss ar to drudžainumu kopā, un mēs redzējām, ka mainās arī fokus, ja mēs sākumā runājam par privātu uzņēmumu, kā par saucām arī traģēdiju, pilnīgi citā vārdā. Šobrīd mēs saucam par Zolotodas traģēdiju, tas nebija tā vienmēr, mēs viņu saucām arī uzņēmumu vārdā iepriekš. Un šobrīd tas tā nav, un tas man fokus, kā tad mēs šobrīd prasa no viena cilvēka šos 5, kāda ir tā summa, ko prasa 5,5 miljonu, kuram šais summas nav. Nav, nu skaidrs, ka viņa neviens tos 5 miljonus tur nedabūs ārā. Un vainīgais tad ir sistēma, kaut kāda kopējā sistēma, kas ir tur neidentificējam normālam cilvēkam. Un tā tad ir tāda nedaudz bezpēcības sajūta. Es gan nepiekrītu tam, ka tas nebija ka šis jautājums nav uzmanības centrā. Nu, neskaitot to, ka mēs šodien par to runājam, tā bija top 1 ziņa, tā bija gan TVNetā, gan Delfos. Jā, nē, es redzēju, bet visi, tā, ka karš, protams, nomāca to visu, man liekas, ka te, nu, te prasītos nu, baigi daudz izdarīt secinājums. Protams, ka prasās, bet nu, komercmedijos resursi ir tāds, kāds ir, bet tā nav atruna. No, tā nav. Es domāju, ka šis ir tāds par to mācību, jeb faktiski tādu ilustratīvu piemēru, kas ar mums īsti nav kārtībā. Zolotodas tiesa process ir labs piemērs negatīvā nozīmē, proti, ka Tur ir iesaistīts, kas mūsu būvniecības nozare, kas vienmēr ir bijis ļoti pelēkā ekonomiskā zona, tur ir iesaistīts gigantisks mazumtirdzniecības veikalu tīkls un ļoti iespējams arī kompetences trūkums, diemžēl, izmeklētājiem. Tas, ko Filipa minēja, jā, mums ir bijuši, bet šāda līmeņa nē. Tas nozīmē, ka, diemžēl, ir jābūt kādam precedentam, lai mēs varētu turpmāk zināt, kā tas notiks, kā mēs darīsim un ko tieši mēs darīsim, kuras ir tās kompetenču sfēras, kuras mums vai nu vienkārši nav, vai mēs vienkārši neesam tehniski spējīgi to izdarīt. Vai tas prasa kaut kādus nenormālos ieguldījumus vai citu valstu ekspertu pieaicināšanu. Un tas, protams, ir ļoti skumīgi, ka tas ir izvērties tieši šādi, bet, nu, godīgs, ko es neticu, ka kāds domāja citādi izņemot, protams, tuviniekus. Nu, vienīgais, secinot, klausoties tajā visā, tagad man kā tur bija jānospļaujās par kuru plecu, jāsaka, nu, lai dzīvē nekad nevajadzētu šo precedentu izmantot, vai ne? Jo, nu, mēs, tā, jā. Bet, nu, šim ir jākļūst tādā ziņā par precedentiem, ka tur vajadzētu gan prokuratūrai, gan tiesai, gan izmeklētājiem policijai. Tagad visiem skatīties no šī te sprieduma, nu, ko tad mēs esam darījuši aplami, vai ne? Bet mēs to darīsim varbūt pēc kara, varbūt. Nu, jā, karš arī to lietu, protams, ir krietni aizēnojis tā, nu, tas ir. Baldies, kolēģi, ka jūs atnācāt šeit runājot par, nu, te, ko šonedēļ gribējām pārunāt daudz notikumu vienkārši, man liekas, viņi visi bija pieminēšanas vērti. Anastasija Trenko Suprina ziņa aģentūras Leta, kolēģi Māri Jansoni bija pieslēgsies attālināta, TVNet grupas galvenais redaktors Toms Astrovskis un portāla Delfi galvenais redaktors Filips Lastovskis. Par tālāko rīt laikmetu kruspunktā Arniem Krauzēm būs bijušais politiķis Kārlis Leiškalns. Varbūt tie, kas nav jaunieši, viņu noteikti atceras. Bijušais bārmenis, kurš vēlāk kļūpa par ietekmīgu politiķi. Mēs savukārt tiksimies pirmdien, kā jūs te pieminējat, studijā būs daudz aprunātā kolēģi Inga Spriņģe. Viņa pēdējā laikā gan vairāk sastopam arī virtuālajā vidē, jo pārcēlsies ir uz dzīvi Igaunijā, bet nu, tā virtuālā vides darbošanās arī laikam to lielāko aprunāšanu viņas gadījumā ir dāvājusi. Klausītāji varētu arī patiesību atsūtīt man to, ko jums šķiet, ka man vajag pajautāt Spriņģei. Nu, tad es labprāt izlasīšu, ko jūs par to domājat. Bet šodien kruspunktā laiks ir beidzies. Atgādinu, ka mēs, protams, esam gan skatām pēc tam televīzijā pēc šī raidījuma ēter, gan atkārtojumos, gan izmantojot aplikācijās mūs iespēja klausīties. Producenta kruspunktā Evi Junāms, tad jā, biju es, Aidis Tomsons. Fakti un viedokļi. Krustpunktā.